Nu jau nevienam nav noslēpums, ka vecumnieku novada stelpē notiekošie teātra svētki ir kļuvuši par igadēju un tradicionālu pasākumu, kas ar katru gadu pulcē arvien vairāk amatieru teātru kolektīvu, nu jau ne tikai no vecumnieku novada. Sākumā mēs bijām tikai vecumnieku novada amatieru teātri, un tad pamazām mums vēl radās draugi gan blakus no Bauskas novada, gan arī no Neretas novada. Nu, un tā mēs tā parasti apmēram 10 kolektīvu sapulcējamies augusta 3. sestdienā. Lai arī par šo teātra svētku mājvietu var saukt stelpes pagastu, svētku pasākumus varēja izbaudīt ne tikai stelpes, bet arī visu pārējo vecumnieku novada pagastu iedzīvotāji, jo gandrīz katrā no tiem tika rādīta kāda no svētku dalībnieku izrādēm. Šīs izrādes notika vienlaicīgi daudzās vietās, tāpēc man liekas, lai būtu tā svētka izjūta, lai nav tikai šeit stelpē kaut kādā noteiktā laikā, bet lai tas noskaņojums jau pamazām veidojas, gatavojoties, atkārtojot šīs izrādes un pēc tam parādot visos pagastos. Un es domāju, ka tas arī ir ļoti labi, jo piemēram mēs skatījāmies izrādi Beitiņos, stelpes pagasta Beitiņos, un šo izrādi mēs rādījām pie dzīvojamām mājām. Un es domāju, ka bija cilvēki, kuri noteikti šeit uz svētkiem neatnāktu, bet viņš no savu dzīvokļu iznāca un izrādi noskatījās, un izrādi bija ļoti laba, skaista galvenes amatieru teātra gadījums izpildījumā. Teātra svētku laikā visiem dalībnieku kolektīviem nācās skatītājiem ne tikai rādīt jau sagatavotas un iestudētas izrādes, bet arī demonstrēt savas improvizācijas spējas, jo kā jau katru gadu pasākuma organizatori bija sagatavojuši dalībniekiem uzdevumu, ar kuru nācās tikt galā bez iepriekšējas sagatavošanās. Divus gadus mēs vienkārši savu ješku precinājām. Tad viņš brauca pa visu novadu, tad pagājušajā gadā brauca pie viņa, nu neizdevās viņu izprecināt. Nu, šogad mums ir nedaudz savādāk, Ješka pa gadu ir aprecējies, bet mums ir šogad princese, kuru nekad nesmijās. Nu, kā jau pēc pasakas motīviem, mēs viņu arī saucam pa princesi Ņesmejanu. Un šī gada uzdevums ir visiem šiem te viesu kolektīviem mūsu Ņesmejanu sasmīdināt. Šo nedaudzo gadu laikā, kopš stelpē norisinās teātra svētki, tā dalībnieki atzīst, ka iespēja redzēt citu amatieru teātru kolektīvu paveikto un sagatavoto nav vienīgais dēļ, kā ir vērts apmeklēt šo pasākumu. Gandarījumu tā sajūtu tajā nakts ballē, ja, kad mēs satiekamies un varam parunāties ja, ar saviem draugiem, ka tas visu atsver, ka tas ir tā vērts. Pirmkārt, mēs sadraudzējamies. Tad tās idejas, kas mums rodās kopā esot, dažādi projekti, braucam cits pie cita ciemos. Un es domāju, ka ļoti vērtīgi arī tos profesionāļus paskatās. Jā, te jau noteikti minēja, ka mums ir Olga Dreģa bijusi un Jānis Paukštello un Karīna Tatārinov. Es domāju, ka ir vērts paskatīties atkal, kā var uzstāties, ko var pamācīties no šiem māksliniekiem. Lai arī svētku organizēšana, plānošana un veiksmīga aizvadīšana to organizatoriem uzliek nopietnu atbildību un daudz rūpes, gandarījums par paveikto un priecīgās gan dalībnieku, gan skatītāju sejas tomēr liek par to visu aizmirst.